Re, viss ēters ir te! Savukārt Jēkabpils novada pašvaldības policija šajās dienās pārbauda ēkas, kuru jumti nav attīrīti no lāstakām un sniega. Nākamnedēļ sinumtiķi sola atkusni, tādēļ nenotīrītie jumti var radīt apdraudējumu gājējiem, taču ne visi ēku īpašnieki ņem vērā brīdinājumus. Daudzviet Jēkabpilī apdraudējumu gājējiem rada netīrītie jumti. Gan lāstakas, gan sasalušais sniegs jebkurā brīdī var krist lejā. Sniega dēļ ielas un ietves ir vēl šaurākas, tādēļ iedzīvotājiem nereti nākas izvēlēties, vai iet gar mājas sienu tieši zem lāstakām, vai pārvietoties pa ielu, kur brauc automašīnas. Daudzviet ir pārkāršās sniega kupenes pāri, sāk veidoties lāstekas, un tas ir arī Rīgas ielā, tur, kur ir ģimnāzijas telpas izvietotas, tā arī ir problēma, tīri no drošības viedokļa. Un es domāju, vai šo jomu kāds pilsēta arī uzrauga. Nu, tomēr, lai ir droši, pasargi Dievs, ja notiek kāda nelaime, tad jau būs tā kā pa vēlu. Ēku uzturēšanas noteikumu ievērošanu Jēkabpils novadā kontrolē pašvaldības policija. Šonedēļ inspektori veica reidus pilsētā, apsekojot tās vietas, kur netīrītie jumti var radīt bīstamas situācijas. Pašvaldības saistošie noteikumi par jumtu neattīrīšanu no lāstakām sniega un ledus paredz naudas sodu fiziskām personām līdz 35 eiro, juridiskām personām līdz 70 eiro. Policijā gan uzsver, ka primārais mērķis ir brīdināt ēku īpašniekus, nevis viņus sodīt. Problēmas ir, viss sarežģītāk ir tur, kur ir daudz kopīpašumu, nu, teiksim, kurš neuzskata sevi, ka viņš ir atbildīgs tajā pasākumā. Tas ir jauktījos īpašumu veidos, ja, bet mēs runājam, pārliecinam, rakstam atgādinājumus, nekur viens no atgādinājuma veidiem. Šajā gadījumā, kur mēs reiz fiziski nesasniedzam īpašnieku, nu, ir tādas vietas, ja, mēs mētam paskatīties, protams, mēs noskaidrojam pēc tam īpašnieku. Gadu gadiem ir jau sakrājusies arī informācija, mēs zinām, kur ir tās bīstamākās vietas, tātad mums jau ir kontaktāruņi, mēs jau telefoniski sēžam virsū, risinam. Ēku īpašnieki intervijai nepiekrita, bet uzsver, ka ir problemātiski dabūt pacēlāju, lai varētu veikt attīrīšanas darbus. Apzinīgie īpašnieki un apsaimniekotāji norobežo teritoriju līdz brīdim, kamēr būs iespējams veikt lāstaku noņemšanu. Tā tas ir arī pie Jēkabpils mūzikas skolas ēkas. Norobežojam šo teritoriju, lai gājēji būtu droši, bet ir cilvēki, kuri ir diezgan bezatbildīgi un vienkārši šos norobežojumus tā norauj. Šodien mums pie tā būs atkārtoti jāstrādā. Sinoptiķi prognozē, ka nākamajā nedēļā Latvijā gaidāms atkusnis. Tas nozīmē, ka lāstakas un sasalušais sniegs nevien kusīs un kritīs no jumtiem, bet sniegs, kas uz tiem sakrājies, kļūs arī smagāks, tā apdraudot arī jumtu konstrukciju izturību. Tāpēc ēku īpašnieki aicināti jau laicīgi veikt attīrīšanas darbus. Sandra Paigiļkalne, Kaspars Daņļevičs, Vidusdaugavas televīzija.